Divas ārstes no Rīgas pašvaldības medicīnas iestādes SIA Rīgas veselības centrs tiesā uzvarējuši savu darba devēju par veidu, kādā viņi spieda parakstīt līgumu par darba samaksas samazinājumu. Taču uzvara nav salda. Tagad darba devējs abas ārstes nodarbina pēc iespējas mazāk, pamatojot to ar ekonomisku neizdevīgumu. Tādēļ viena no mediķiem spiesta strādāt vēl trijās darba vietās, bet otra pieņem divās poliklinikās. Turpināja Kīnce. Tagad es jūtos kā krimināla noziedzniece, jā, ka man jātiesājās. Atzīst Ķengaraga veselības centra acu ārstā Aija Osmane. Viņai tiesvedība ar darba devēju beidzās augstākajā tiesā, kas pateica, veids, kā mediķiem lika priekšā izmaiņas darba līgumos, nav korekts. Līdz šim man bija 40% no manas nopelnītās algas, un jaunā Rīgas centra valde piedāvāja man zemāks procents, 30%. Un es nevarēju saprast, kāpēc, ja es strādāju šeit 26 gadus, kāpēc man tagad jāsaņem zemāka alga? Otra ārste, kura ar darba devēju tikās tiesā, bija dermatoloģe Valentīna Ožīgina. Arī viņa nepiekrita algas samazinājumam pirms 2 gadiem, kad Rīgā apvienoja 6 lielās poliklīnikas, lai veidotu vienotu Rīgas veselības centru. Tagad viņa turpina saņemt veco darba samaksu, bet nodarbināta ir 5 stundas pirmdienā un 4 trešdienā. Es, kā normālais ārsts Latvijā, diemžēl strādāju 4 darba vietas, lai kaut ko nopelnītu. Un, protams, es labprāt strādātu tikai šī poliklinika un nekur tālāk arī neietu. Ja, un normāli no rīta līdz vakaram strādātu vienā darba vietā, bet nedomātu no rīta, uz kura pusi man ir jābrauc. Valdes priekšsēdētāji atzīst, ka no vairāk nekā 200 centra ārstiem divi nav piekrituši jaunajai atalgojuma kārtībai. Abas mediķas nodarbināti esot dārgāk nekā kolēģis, tāpēc viņām slodzi nepalielina. Lai, teiksim, arī turpmāk šādus procesus mazinātu, arī pie mums tiek veidot darba strīdes komisija Rīgas veselības centrā, kurā tad arī šie jautājumi tātad tiks risināti ar visiem kopīgi ar darba pārstāvjiem, ar darba devēju pārstāvjiem, ar darbinieku pārstāvjiem, arotbiedrības pārstāvjiem. Jurists, kas sastādīja nekorektos darba apmaksas maiņas dokumentus, darbu ir zaudējis, bet centru pamatuši arī ārsti. Daudz vienkārši neiztur to spriedzi un to negatīvo noskaņojumu, kas visapkārt ir. Un vienkārši aiziet no poliklīnikas. Ja? Tas ir ļoti bēdīgi, ja? Jo mums ir aizgājuši ļoti daudz ģimenes ārsti. Mums ir aizgājuši tiešām pieredze bagāti cilvēki, gan rehabilitologi, gan stomatologi, tieši jau pacienti. Vadība gan paliek pie tā, ka tieši pacients ir ieguvējis, tagad ir vienots informatīvais tālrunis, un ja speciālists vienā poliklinikā nav pieejams, iespējams var tikt pie ārsta Bolderājā, Iļģuciemā vai Imantā. Tāpat šī centra mediķiem algas esot lielākas nekā vidēji nozarē strādājošiem. Ārsti, kas strādā 40 stundas nedēļā, tad vidējais atalgojums vairāk kā pusē no veselības centra darbiniekiem ir vairāk kā 2000, tā kā es nedomāju, ka mēs runājam par mazām algām. Ja mēs salīdzinām pret vidēju, kas ir ministra kabineta noteiktos uz slodzi, tie ir 680. Es, piemēram, saņemu 580 uz rokas nostrādā. 580. Godīgi atzīst bijusī Ķengraga poliklinikas vadītāja. Pēc reorganizācijas viņš šeit turpina darbu kā ārste, kas veica vēderu ultrasonogrāfiju. Viņa strādā 3 dienas no 5, un tas ir vairāk par pusi slodzes, toties klāt nākuši māsas pienākumi. Man jāskrien pēc automiņa, pēc salvetēm, pēc gēla, man jāmazgā ir krūze ūdens, man jāmeklē ir pa visu, kur ir ūdens stāv. Tas viss man tagad ir jādara pašai. Centra gada pārskata liecina, ka Pērntas strādājas ar 140 tūkstošu eiro lieliem zaudējumiem, kas gan nav traucējis palielināt atalgojumu valdei vidēji par 200 eiro. Līdz ar to valdes priekšsēdētājai alga sasniegusi 3312 eiro, pārējiem locekļiem 2981 eiro mēnesī. Tad nekas labs nenotiek. Aija Kīnce, Mārs Jurgensons, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.